Mani sauc Miķelis, es eju 7. Klasē. Mana mīļākā nodarbošanās ir vieglatlētika. Un mēģinot dzīvot zaļi, es šķiroju atkritumus. Viņš dara tā. Saki, kas ir tava īpašā lieta? Mana īpašā lieta ir ozola dēlīši, kur ir taisīta no ļoti pārsēdama materiāla. Šis ir atgriezums, tāpēc, ka bija tā, mums kaimiņš iedeva ozola koka dēļa atgriezums. Un tie ir taisīti ar manām rokām. Un tas ir ļoti garš process. Viņš nav glūts pirmo reizi, ka viņu paņem. Tad viņu jānozāģē, cik garu tu gribi. Un tad viņš jānoslīpē. Un tad ir jāskatās, kādu dēlīti cilvēku gribi. Piemēram, ir kur dēlītis bez cauruma. Un tad ir dēlītis ar caurumu. Tad man ir jaurbi, vai man nav jaurbi. Un tevs parasti rauģi bērnam visu no rokām mājā un pats dara, vai ne? Protams. Labi, tagad tu rīksti turpināt. Paldies. Šā. Kā šī ideja radās? Šī ideja radās tā, kad man bija, bija vasaras brīvlaiks. Man bija nometnes, bet man bija bail no Covida, tāpēc, ka es negribēju saslimt. Un es domāju, ko es citrādi darīt vasaras brīvlaiku. Tad man iedomājās galvā kādu dziņa, kad es jau taisīju dēlīšu. Un tad es pirmo dēlīšu taisīju mammai. Mammai ļoti patika. Un tad tētis teica, nu varbūt ieliekam Facebookā tā kā post. Un tur, nezinu, tur trīs dēlīšus vienā rokā un trīs otrā. Un tad mēs to ielikām soctīklos un tas uzsprāga. Kāds ir tavs mērķis? Kāpēc tu viņus tik daudz stājis un patreiz jau tirgo būtībā, vai ne? Es gribu sakrāt šitādā Teslā. Tieši šitādā. Tā ideja bija tāda, ka, ja es taisu, ja es krāju Teslē, tad ja ēdli dēlīšiem jābūt ekoloģiskiem. Jo Tesla elektromašīna, tad šitie ir ekoloģiski dēlīši. Miķēl, mūsu ekoeksperts ļoti atzinīgi vērtēja to, ko tu dari. Un tas ir ļoti labi, ka tu izmanto tieši atgriezumus, lai radītu jaunu lietu un jaunu produktu, kas varētu kaut nedaudz apstādināt šī brīža patēriņu kultu. Tā kā paldies tev par to, bet jautājums varbūt ir vēl kaut kas, ko tu šajā ziņā varētu attīstīt, respektīvi izmantot, piemēram, vecu telefonu. Nevis jaunu, bet vecu. Nu, man ir problēma. Man visu laiku krīt ārā no rokām telefons, tāpēc man vecāk dod tikai vecu. Jo viņi zina, ka man izkrīs ārā no rokām, tāpēc man nekad dzīvē nav bijis jauns telefons. Es visu laiku saudzēju vecos. Izdēlos produktus bez iepakojuma vai daudz kārt izmantojumā iepakojuma? Gandrīz vienmēr. Tā kā es lieku iekšā, tā kā es ņemu augli, es neņemu viņam maisiņu, tā es brūpējos pa dabu. Gandrīz vienmēr pavietojos ar savu elektrisko skrēritini, kurš ir dabai draudzīgs un viņš ir ļoti ātrs. Tēta līdz mammai, no mammas uz tēta, no mammas treniņa, no tētas treniņa. Dažreiz iepārkos veikalos kā kumpalas vai citi veikali, kuros es pērku lietotas lietas, kā piemēram sveces vai kādas spēles vai telefonus vai citas lietas. Jūs esat īsts zaļais čempions. Tev ir jāuztais 5000 dēlīšu un visu jāpārdod, un tad tu varēsi iegūt Teslu, to, kas ir pa 50 tūkstošiem. Tas ir reāli, vai ne? Mm-hmm.